Labdien, Lemberkungs, laiks iedzīvotāju jautājumiem. Jā, lūdzu. Iedzīvotāji vairākus arī iesūtīs divus jautājumus. Sāksim ar pirmo. Jūs sacījāt, ka 1 000 000 eiro no pašvaldības naudas piešķirsim profesionālo kolektīvu un koncertu dotācijām. Un Oksanai šķiet, ka šī summa ļoti liela. Vai jūs varat komentēt, kam tieši nauda tiek piešķirta? Jā, es lasīju tāds, ka tāds jautājums ir. Nu, ja precīzi, tad budžetā ir 948 tūkstoši, ja, tagad, nu, es apaļojos, esmu, ja, gan uz augšu. Bet, nu, tu tam miljonam ir. Nu, tad 330 tūkstoši ir profesionālai teātri un opera. Tad Nacionālais teātris Liepājas, Dailes, Valmieras, Rīgas Krievu, Leļļu, Jaunais Rīgas, Daugavpils un Nacionālai opera un balets. Nu, vidēji katram teātrim ir, nu, kaut kur no 30 un līdz visvairāk ir krievu drāma, jo viņi 5 izrādes 55 tūkstoši. Lūk, tas ir viena sadaļa, tātad viena trešdaļa no visas summas aiziet šādiem mērķiem. Tad Zelta maska, tas ir divas izrādes labākās no Krievijas, tātad ir festivāls Rīgā, tātad tur ir 30 tūkstoši. Tad ir 30 tūkstoši izstādēm, dažādi izstāžu organizācijai. Tad ir mūsu kamerkorim un kamerorķistrim iestudējumiem, es tagad neatceros kādi, 6 iestudējumi apmēram, ja? 120 tūkstoši viņiem ir paredzēts. Ventspils Big Bandam 35 tūkstoši, arī viņiem ir dažādi programma tiek veidota tur. Ties minimālais skaits, kas viņiem ir jāizdo oriģināla programmas tur noteikts. Un tad ir koncerti, 116 tūkstoši koncertiem. Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris, Latvijas koncerti, Rožu kavalieris, vokālās meisterklases, 18. novembra svētku koncerts, ja, piemēram, tur ir 19 tūkstoši. Ja. Šim mērķim kopā koncertiem, es teicu, 116 tūkstoši. Un tad ir jaunās zāles pasākumiem 50 tūkstoši. Tad ir rezervēta nauda vēl jaunās zāles pasākumiem, bet tad ja būs varēs pierādīt, ka tā programma ir nu, pieprasīta un saprātīga. Tad ir pilsētas svētki 57 tūkstoši kultūras programma. Vokālais konkurs Geto Faktors 4000. Nu, un tad ir vēl tad marketinga pasākumiem, ja, tur reklāmāt par šos visus prasa reklāmu, tas kopā arī veido kaut kāds izdevums. Nu, tad 950 apaļi runājot, šāds ir izmaksas. Nu, tā kā, protams, tas nav maz, bet, nu, toties tās biļešu cenas mums ir no 4 līdz 6 eiro, pamatā. Tā kā, nu, tas jau piekritīsiet no lēta. Jebkura Rīgas teātra biļete būs 10-20 eiro pie viņiem Rīgā. Jā. Bet toties Ventspilī pilna zāle. Jā, vēl sūdzās, ka nevar dabūt biļetes. Nu, labāk, lai kāds nedabūtu biļeti, nekā pustukšā zālē sēž kāda izlases auditorija, kur var samaksāt, nezinu, 15 eiro pa vienu izrādi. Jā. Oksana arī norāda, ka lielā apjomā doma dotē pasažieru biļetes, un viņai radās ideja, ka varētu dotēt ģimenes ārsta mājas vizīti pensionāriem. Kā jūs varētu komentēt šo priekšlikumu? Jā. Tik tiešām pasažieru pārvadājumiem kopējā dotācijas summa mums ir 850 tūkstoši eiro. Ir bērniem ir pa brīvu, tad ir skolniekiem, kas mācās vidusskolā un dzīvo vienā krastā un brauc uz skolu otrā krastā, tiem ar pa brīvu, un tad ir 90% atlaides, un tur 105 un 50 atlaides. Tā kā tā, tas liekas, ka nu, pie mums nav absolūti pa brīvu, ja mums ir atlaižu sistēma. Mēs pielietojam, jo, redzat, sabiedrisko transportu izmanto apmēram tikai katrs otrais, tad 50%, otri 50% to neizmanto. Un svarīgi tomēr, lai katrs cilvēks vēl no savas naudas ar kaut kādu daļu maksā un saka, ka jā, man tik tiešām vajag tai autobusā iekāpt un tik tiešām man vajag braukt. Lūk, par ārsta vizītēm, mums ir atbalsts maznodrošinātajiem par pacientu maksu, mēs daļai sedzam.
Tā kā mēs orientējamies uz to, ka palīdzēt vajag maznodrošinātajiem. Tā, kad pēc tāda principa, ka visiem pensionāriem, nu, pensionāri ir atšķirīgi ļoti, ļoti atšķirīgi. Ir, kam ir pensija 200 eiro, ir, kam ir 500, ir, kam ir 1000, ir pat arī lielāks. Un tā vienkārši pēc šīs pazīmes pensionārs piešķir kādas atvieglojumus, tas nav pamatot faktiski. Tā varēja dot padomju laikā, ja, kad tas pensiju bija maksimālā pensija 132 rubļi. Nu, un tad tā starpība bija neliela, tagad tā starpība ir ļoti liela. Rudolfs jautā par biznesa dienu Ventspilī, kas norisināsies 15. martā. Kas šajā pasākumā ir plānots? Šajā pasākumā ir plānots uzstāšanās no ekspertu uzstāšanās par kopējo tautsaimniecisko situāciju un attīstības perspektīvām. Tad uzstāsies arī mans vietnieks, Didzis Ošinieks, par tādiem nozīmīgākiem projektiem, kas varētu veicināt uzņēmējdarbību, īpaši mazo biznesu saistīt ar turistu apkalpošanu. Ja? Nu, un arī citi referenti. Vajag internetā ieiet paskatīties. Ja. Jā. Iedzīvotājs... Tāpēc tu pasākums bez maksas. Jā, jauki. Iedzīvotājs Vārā Rīdzis arī vēlas uzzināt, kādos uzņēmumos šobrīd ir brīvs vakants, kur var dabūt darbiņu, un vai drīzumā arī varbūt vēl kādu ražotni varam vaļā Ventspilī? Nu, jāsaka, pirmkārt, dzīvo apstrādātājiem, viņi pamazām attīstās, pārorientējot no austrumu tirgus uz rietumu tirgu, bet tas nevar notikt vienā dienā, vienā laikā, un es redzu, ka regulāri ir pieprasījums pēc darba spēka. Tad faktiski gandrīz visās ražotnēs ir vajadzīgi cilvēki, varbūt ne visās liek iekšā sludinājumus darba biržā, bet viņiem ir vajadzīgi, bet vajadzīgi ir nu, strādot griboši. Pirmkārt tādi, ja, un ar atbildīgi strādājot. Nu, vai es runāju kokapstrādātājiem, vai elektroniku, vai mašīnu būvi, vai metāla apstrādi, visur ir viens stāsts, ja, kad atnāk pastrādā nevelk. Viņi saka, nu, no pieciem viens iznāk, ka paliek. Nu, tā ir. Jā. Garda jautā, kad sniegt... Jā, uzsapcītu, mums bezdarbs ir samazinājies, ja, tagad. Jā. Kā jau pieminēja, Garda jautā par sniegpulkstenītēm un Guinnessa rekordu. Kas notiks ar šo Guinnessa rekordu dobi vasarā, ja sniegpulkstenītes jau tā kā būs noziedējuši? Jā, jūs nepamanīsiet sniegpulkstenītes. apkārt izaugs zāle, un sniegpulkstenītes jūs atcerēsieties par viņām tikai... Nu, tagad, ja būs tāda silta ziema martā, es arī mājās man ir sastādīts tādas dobis, un tagad ziedsniegpulkstenītes pie manas mājās, un tad viņas var redzēt, tāpēc, ka visa pārējā zāle ir, nu, viņa, protams, ir pļauta, un līdz ar to viņas, uz tā fona viņas ir izceļās. Tā kā tas īstais brīdis, kad viņas ziedēs, un pēc tam tur būs kaut kā zaļa pļava. Pēdējais jautājums no Gintas. Kā jūs vērtējat mazās roņu meitenes vārdiņu Ventiņa? Es domāju, izcils vārds un uzreiz asociējas ar Ventspili un Ventspils bērniem un tādā mīlināmā formā. Nu, bērni vienmēr veiksmīgi izvēlas nosaukumus, ko nevar teikt par pieaugušajiem. Bērni iztika bez angļu valodas. Ja? Būtu prasījuši kādiem pieaugušajiem, tie noteikti būtu meklējuši vārdu kaut kur angliskošanas virzienā. Labi, liels paldies, Lambert kungs, un uz tikšanos. Uzredzi.